Re! Viss ēters ir te! Uz Vidzemes šosejas Smiltenes novada Launkalnes pagastā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta ekipāžai saskrienoties ar smagu automašīnu, gājusi bojā mediķe. Traģiskais ceļu satiksmes negadījums notika vakar vakarā. Otrs brigādes mediķis un operatīvā transporta vadītājs nogādāts slimnīcā. Notikušā apstākļus izmeklē valsts policija un vairāk par to stāsta Vita Anstrate. Šajā atcelieciniekā video un fotografijās redzama smagās automašīnas sadursme ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta operatīvo auto, kur, kā redzams, daļa brigādes auto ir nošķelta nost un saplacināta. Traģiskā sadursme notika vakar vakarā uz Vidzemes šosejas. Valsts policijā stāsta, ka mediķi bija ceļā no Balviem uz bērnu slimnīcu Rīgā, lai tur nogādātu kādu 2005. Gadā dzimušu zēnu. Sadursmē dzīvību zaudēja mediķe. Šis notikums tiešām dzīvi ir satriekts katru dienu. No savas puses, jā, mēs darām visu, jo vakar piedāvājām gan iesaistītajiem izsaukumā mediķiem, gan arī tuvākajiem kolēģiem no bāzes punkta šo psiholoģisku atbalstu. Tāpat, protams, arī ģimenes saņems visu nepieciešamo informāciju. No savas puses vēlos izteikt dzīvi līdzjūtību tuviniekiem, bojāgājušās tuviniekiem un arī noteikti visiem mums kolēģiem. Viņiem mamma un tas nav vienkārši. Otrs mediķis un operatīvā auto vadītājs nogādāts slimnīcā ar traumām. Pacients nav cietis un tālāk ar citu brigādi nogādāts slimnīcā. Avārijas apstākļus pašlaik izmeklē valsts policijas Vidzemes reģiona pārvalde. Ierosināts krimināla process pēc panta par ceļu satiksmes noteikumu pārkāpšanu, kā rezultātā izraisīta cilvēka nāve. Jau noskaidrots, ka alkoholu nebija lietojis neviens no šoferiem. Šajā 117. Kilometrā, kā jūs minēja, smagās kravas automašīna mēģināja uzsākt veikt kreiso nogriešanās manevru. Un tajā brīdī šī medicīnas palīdzības transporta līdzeklis veids apzīšanu, kā rezultātā notika sadursme. Uz notikuma vietu izsaukts eksperts, izmantot specializētā tehnika pierādījumu savākšanai un analīzei. Skaidros lietas faktiskos apstākļus pēc ceļu satiksmes noteikumiem. Tajā vietā, ceļa vietā, tā satiksmes organizācija ir organizēta tāda, kāda viņa ir. Ja, diemžēl tur nav trīs joslas, lai veicot to kreiso manevru, nogriešanās manevru, būtu iebraukt iespējams atsevišķā joslā. Ja. Kravas automašīnas vadītājs acīm redzot laicīgi neievēroja šo neatliekamo medicīnas palīdzības transporta līdzekli, kurš virzījās ar, pēc pirmatnējās informācijas, kurš virzījās ar zilām mirgojušām bākugunīm. Policija vērsīšoties pie Latvijas valsts ceļiem ar aicinājumu uzlabot šo ceļa posmu, lai nekas tāds vairs neatkārtotos. Vita Anstrate, Latvijas televīzija.